Nu čau, augstumīļi! Ir 26. janvāris, kārtējais ceturtdienas vakara nakts spēlde mums ir. Esam savākušies 19 cilvēku, plus mīnus. Man liekas, ka jau ir kaut kā 22. Tad nu ilga gara nerunāšu, dosimies iekšā šajā ūdenī. Lūk, jau peldās, nav ko ilgi kavēties, dodamies iekšā. Labo zinu, kas iespējas dzīvi. Tu kā augsta mīļa. Šodien mēs šeit esam 21 salāsījušies. Šīs ir nakts peldes rekords pagaidām. 21. Kam pirmā, kam otrā, kam trešā reize? Man jau kaut klāda reize. Otrā reize. Sākumā skaita, pēc tam jau es neskaita. Tavam jūgu laiku kā tu pie tēvā izbrāt. Un kā jūs paši redzat, viens pēc otru visu laiku nāk iekšā. Bet vietas pietiek visiem. Man saka, elpo, elpo! Elpo! Mierīgi, elpo, mierīgi. Lēnām un mierīgi. Iekšā dziļi pūša. Čau visiem pasakiet, Facebookā sēž mājās, cilvēki skatās un... Čau! Nāk, pasēžat šeit! Redzat, ka ūdens pilnīgi kūp. Kā viņš izšovakar, ko? Ļoti super, super. Šodien slabjāks ūdens nekā citreiz. Nu ko, man šoreiz pietiek. Paldies! Nu ko, augsta mīļa, redziet, cik baigi forši ir, spiediet manai video laiku, abonējiet manu kanālu, tiekamies kādā no nākamajām peldēm. Čau!